Re! Viss ēters ir te! Dramatiski šī diena sākusies Salacgrīvā. Tur ap pulksteni 5 rītā kāda sēka sienā ietriekusies kravas automašīna, kas pārvadāja bīstamu ķīmisku vielu. Viens cilvēks ar smagām traumām ir nogādāts slimnīcā. Taču šīs negadījumas atklāja būtiskus trūkumus Latvijas amatpersonu un operatīvo dienestu gatavībā novērst ķīmiskas avārijas. No Salacgrīvas ziņo kolēģis Ģirts Virbulis. Avārijas rezultātā smagā auto kabīna pārvērtusies lūžņu kaudzē un arī māja faktiski ir gruvešos. Tādēļ atbildīgo dienas pārstāvi teica, tas ir brīnums, ka gan mašīnas vadītājs, gan ēkas iemītnieks šajā negadījumā izdzīvojuši. Ugunsdzēsēji izsaukumu uz notikuma vietu saņēma aptuveni 5:20 no rīta. Ierodoties avārijas vietā, pats galvenais un sarežģītākais darbs bija atbrīvot auto šoferi. Viņš bija iespiests kabīnai, kas gandrīz pilnībā saplacināta starp mājas sienu un pārvadātajiem konteineriem. Tas ilga aptuveni pusotru stundu, kamēr mēs dabūjām šoferi ārā no mašīnas. Pat varbūt nedaudz ilgāk. Auto vadītājs smagā, bet stabilā stāvoklī nogādāts slimnīcā. Negadījuma brīdī ēkā atradās tikai viens iemītnieks, jauns puisis. Kaut arī ēka sabrukusi pilnībā, viņš gandrīz nemaz nav cietis. Ēkas īpašniece atvieglota par dēla brīnumaino izglābšanos un tādai nemaz neskumst, ka nesen remontēt sākto māju, tagad būs pilnībā jānojauc. Dēls tajā brīdī 5 naktī, protams, gulēja. Tā fūra ietriecās tieši viņa mājas turī, tur, kur bija viņa gulta. Un viņu ar to sitienu, to gultu aizsita uz priekšu, uz krāsni. Paldies Dievam, ka tā krāsne bija nesen mūrēta kādas pāris gadus apakaļ, kura tiešām bija izturīga un neļauva visai konstruktīvai uzgāsties viņam virsū. Puisis tic cauri ar dažiem nobrāzumiem, un hospitalizācija viņam nebija nepieciešama. Taču pašvaldībai un vides dienestam lielākās galvas sāpes sagādā izlijušās ķīmiskās vielas savākšana. Avārijas brīdī zemē noplūda vairāki kubikmetri poliestera sveķu maisījuma Aropol, ko izmanto ražošanā un būvniecībā. Tā sastāvā ir cilvēka veselībai un videi bīstama uzliesmojoša viela Tirols. Ugunsdzēsēji norobežoja apkārtni, lai piesārņojums nenokļūst notekūdeņos un noklāja vielu ar putām, lai tā neaizdegas. Tikmēr pašvaldība centās sameklēt speciālistus, kas varētu savākt bīstamo vielu. Un izrādās, tās nemaz nav tik viegli. Valsts dienesti paši to nedara, bet pašvaldība saviem spēkiem to nedrīkstot darīt. Tādēļ esot jāmeklē privāti uzņēmumi, bet arī turpriekšā birokrātija. Mēs mēģinām atrast kompāniju, kas to varētu izdarīt, bet tur ir vajadzīgs sertifikāts vešanai, sertifikāts savākšanai, sertifikāts utilizēšanai. Un mums tāda padoma arī reģionālā vides pārvalde nespēja sniegt, kādas kompānijas to drīkst darīt. Tas ir jālemj arī, es domāju, valsts līmenī. Jā, tāpat es arī domāju, ka mums arī šis gadījums arī liks daudz ko pārdomāt un arī tomēr nākotnē uzlabot un arī kā atrisināt. Dienas otrajā pusē pašvaldībai tomēr izdevās vienoties ar uzņēmumu BAO, kurš rītdien plāno sākt piesārņojumu savākšanu. Stirols gaisā izdala indīgus izgarojumus, bet Salacgrīvā noplūda nesot tik liela, lai apkārtnes iedzīvotājiem būtu jāuztrauc par veselību. Tomēr speciālisti aicina cilvēkus lieki netuvoties avārijas vietai un blakus māju iedzīvotājus pagaidām atturēties no istabu vēdināšanas atverot logus. Tiem Salacgrīviešiem, kas to vēlas, pašvaldība gatava piedāvāt arī pagaidu izmitināšanu citvietu pilsētā tālāk no piesaņotās vietas. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.